Brīdi pirms Jāņiem Madonā tika uzsākta divu uz Rūpniecības ielas esošu rotācijas loku atjaunošana. Pēdējie pārbūves darbi šeit veikti pirms 8 gadiem. 2008. Gadā tika veikta pilna rekonstrukcija Rūpniecības ielai posmā no Augu ielas līdz dzelzceļa pārbrauktuvei, kuras ietvaros arī šos te lokus abus divus, gan Raiņa, gan Saulus ielas lokus rekonstruēt. Tur tika veikta pilnā pārveidoti krustomi, jo iepriekš bija krustojumi ar luksoforu regulējumi. Laikam ejot segums daļai nolietojies, un atbilstoši valsts likumdošanai tiek rekonstruēts nesagaidot nodiluma lielāku pakāpi, kas prasītu ceļa pārbūvi un līdz ar to arī lielākus finansu resursus. Projekta ietvaros nomainītas tiks arī bojātās gājēju barjeras un citi elementi. Šobrīd mēs veicam tikai atjaunošanas darbus, jo pēc ceļa būvas teorijas ik pēc 7 gadiem, 7 līdz 10 gadiem jāveic ir virskārtas atjaunošana. Un to mēs varējām arī labi novērot pēdējos gados, kad virskārtā parādījās arvien vairāk defekti, plaisas, bedrītes, rises. Kā dzīs pašvaldībā, līdz ar dabisko nolietojumu laika gaitā atklājušās arī būvniecībā pieļautās nepilnības. Rūpniecības un Saules ielas aplis tiek rekonstruēts taisīts, tāpēc, ka mazliet ir neprecizitātes izstrādājot projektu ar lietas ūdeni novadīšanu. Tā kā mazliet pa mazu, kritumi nebija riktīgi, un tāpēc tur tiks veikti uzlabojumi ar lietas ūdeni novadīšanu, jo tā ziemā pie supermeto tai daļā teiksim, diezgan liela peļķa veidojās, un sala cietā guvieta, viņa tiks pārbūvēta mazliet lielākām trubām un lielākām. Atvaram tā, ka tur tiks uzlabots. Rūpniecības iela ir Madonas pilsētas dranzīta iela, kas ir iekļauta valsts reģionāla autoceļa P62 Krāslava Preiļa Madona maršrutā un kalpo kā Madonas apvedceļš. Iepriekšējais risinājums, kā tika izbūvēts pēc projektētāja risinājuma, uztaisīt rotācijas apļi, viņa bija grūti izbraucami smagajiem transporta līdzekļiem, ņemot vērā to, ka šis apvedceļš savienojas, teiksim, ar Rēzenes ceļu, kas iet lielās mašīnas uz Krieviju, teiksim, tad, ļoti problemātiski smagajiem transportam izbraukt ir tos rotācijas apļus. Uzsit standarta mašīnu, viss pietiek. A ko pārēlē dara? Ir visu laiku problēmas šajos lokos? Visu laiku problēmas ir. Man ir garāka mašīna kā standarts un platāka. Un viss, ar to viss iztiek. Bet kaut kā jau jūs te tiekat cauri? Šite? Nu kaut kā. Ot, jautājums, likā apli varēja nosfaltēt smuki apli un braukt, pareizi? A salika akmeņus pa vidu. Akmeņiem šitādu betonu kārtiņu. Visi akmeņi ir ārā, tagad pa jaunu liks betonu plāksni. Kā skaidro ceļa inženieri, izmantojamo materiālu un rotācijas apļu lielumu nosaka valsts standarti, kas būvniecības laikā 2008. Gadā paredzēja laukakmens bruģi izmantošanu. Skatoties jaunāko standartus, ir pieļaujami arī betona bruģi izvēle, un arī tie kritumi ir mazāki. Ja iepriekš bija arī 5% kritums iekšēji nomāju, tad šobrīd arī mazāks kritums ir pieļaujams. Līdz ar to uzlabojot arī satiksmes ērtību lielajiem transporta līdzekļiem izvēloties, teiksim, arī izmērus un visu zemju jautājumus jāņem vērā, jo ir cieši apbūve, ir zemju robežas, ir sarkanās līnijas, kurās ir jāiekļojas un zemju pirkšana un atsevināšana, tas ir dārgs un laikietilpīgs process. Iepriekšējā gadu taisījām pļaviņu apļu apceļa, arī uzlabojām, izņēmām akmiņas ar muzikām, brauktuves malās šo speciālo bruģi, un tāpēc arī tas risinājums ir redzams, ka tas ir labāk, un arī tāpēc pārbūvē šos. Projekta kopējās izmaksas sastāda teju 120 tūkstošus eiro. Saskaņā ar ministru kabineta noteikumiem, Madonas novada pašvaldībai ir piešķirts satiksmes ministrijas līdzfinansējums 70% apmērā. Par darbu veikšanu slēgts līgums ar būvniecības firmu Sijā Krustpils. Šie būvnieki ir ļoti labi, mums viņu pilsētā taisīja Mazdonas ielu, Poruka ielu un Tirgus ielu tepat blakām. Ļoti kvalitīvi, ātri. Darbus būvnieki soli, ja nebūs slikti laika apstākļi, tad viņi pabeigs arī šajos 2 mēnešos, jo tur nekā tāda apjomīga liela nav. Ja blavāk seiksimši, tad var gadīties kādrāk to izdarīt. Būvniecības laikā Saules un Rūpniecības ielas krustojums slēgts pilnībā, un apbraucamais ceļš tiek organizēts pa Cesvainas, Gaujas un Veidenbauma ielām. Savukārt Raiņa ielas krustojums tiks atjaunots pa kārtām, satiksmi organizējot ar luksaforiem.